Nu, tādā, laikam jau jāteica, svētku dienā oficiāla atklāšana bija kāda laiciņa atpakaļ, bet nu, šodien tāda pirmā kaujas spēle Latvijas čempionātā. Tieši tā, nu, to jau viss gaida, tie, kas ir Latvijas čempionāta fani un Rīgas derbijs. Un, protams, ka satraukums neliels ir, jo tehniski ar vienu vēl strādājam, lai novērstu visādas sīkumus, bet es domāju, ka satraukums ir patīkams vairāk un beidzot ir, tas sapnis ir piepildīts un tagad jau galvenais strādāt tālāk. Par sezonas mērķiem kopumā runājot, nu Kurbats vienmēr ir augst, teiksim, tā, tos augstākos mērķus virzījis, kā ir šajā sezonā, bez Latvijas čempionāta startēsiet arī kontinentālajā kausā. Kā ar to un cik nopietni mērķi ir tur? Nu, mēs ļoti ceram, uzdevums ir iziet pārvarēt tā, ka pirmo kārtu, kas ir, kas atgriezies ir kontinentālais kausas pēc 9 gadiem ir Rīgā, Latvijā un Un ceram cienīgi nostartēt. Pret Tihiju jāstartē ir otrās vietas ieguvējis Polijas čempionātā. Polijas čempionāts straujiem soļiem attīstās un laba komanda, kas arī ir nu, profesionāla komanda. Un Doņeckas komanda, Ukrainas komanda čempionu vienība un Igaunijas čempionu vienība Narva. Tā kā uzdevums ir tik pār šiem. Latvijas čempionāts skaidrs zelta medaļas laikam, ja tur citu jautājumu nevar būt? Nu nav jau nekad viegli noturēt to kausu, bet... Bet ir viņš jānotur, tās ir mērķis ir. Jā. Atceroties pagājušā gada fināla sēriju, ar kādām sajūtām šobrīd, kad sākusies jau ir jaunā sezona, ar kādām, teiksim tā, atmiņām atcerēties šo te fināla sēriju? Nē, nu stipri labākas atmiņas nekā iepriekšējos 3 gadus pirms tam. Tā kā šajā ziņā, savā ziņā pluss tā kā ir, ka mēs esam tiešām vasaru kopā komandu izbaudījuši un varējuši nu, normāli tā kā tiešām nu, pozitīvi justies. Nu, komanda, es sapratu, uz lauriem nav gulējusi, ir strādāt citin nopietni. Par sastāvu komplektāciju runājot, būs vēl kaut kādi pastiprinājumi komandā? Varam kaut ko sagaidīt, teiksim, arī varbūt pirms kontinentālā kausa vēl? Man negribētos tagad spekulācijām nodarboties. Nu, paturam tādu iespēju, bet uz doto brīdi vairāk. Es domāju, ka darbs ir tieši ar esošo sastāvu. Uz to arī koncentrēsimies. Treneru sastāvs ir atjaunots. Lasīk arī Arturs Irbi pievienojies komandai, strādā gan ar jauniešiem, gan ar lielo komandu. Kāds ir tas viņa, teiksim tā, nu, par viņa devumu, droši vien, ka liek runāt, bet kāda ir tā viņa loma? Nu, redzi, ja pavēro, teiksim, tos čaļus, kas ir atdevuši visu dzīvi hokejam visaugstākajā līmenī NHL, tad viņiem ir normāli tas, ka viņi pēc karjeras strādā pugundzēsējiem vai kā savādāk un nodod savas zināšanas nākamajai paudzē klubiem, bērniem un tā tālāk. Un šis ir tas gadījums, un mēs esam neizsakām laimīgi, ka Arturs ir izvēlējies mūsu daļu filozofijas, daļu attieksmes un visu. Un mēs esam laimīgi un priecājamies pa katru dienu, ko Arturs pavada, pa katru stundu, pa katru minūtu, ko viņš pavada ar jaunajiem uz ledus.